Re, viss ēters ir te! Dalību gaidāmajā beztermiņa streikā līdz šim pieteikuši aptuveni 20 tūkstoši pedagogu no vairāk nekā 700 mācību iestādēm, to apkopojas arotbiedrība. Iesniegumu pieņemšana vēl turpinās, un tas nozīmē, ka streika dalībnieku skaits vēl pieaugs. Kā situācija vērtē atbildīgajā izglītības un zinātnes ministrijā? Tematam seko Vita Anstrete. Oficiālais streika pieteikums vēl top un savu dalību piesaka gan skolas, gan bērnu dārzi, kur durvis būs pavisam ciet. Kopā līdz vakardienas vakaram saņemti nepilni 20 tūkstoši izglītības darbinieku pieteikumu, ieskaitot tehnisko personālu no 707 mācību iestādēm, un pieteikumi turpina pienākt. Jo mēs būsim vairāk, jo ir lielākas izredzes panākt mūsu prasību izpildi, un, nu, un tas ir aicinājums uz nozares solidaritāti un vēl lielāku vienošanos, lai vienreiz par visām reizēm pieliktu punktu tam, ka šīs darba slodžu jautājums netiek risināts, un tam, ka valdībai ir jāpild spēkā esoši likumi. Ja nestreikos, tad mācīcams, ka situācija būtiski mainīsies, saka Vanaga. Visi skolotāji gan nestreikos, un iemesli tam ir dažādi. Iepriekš sižetos intervētie skolotāji, kas streikas laikā strādās, norādījuši gan uz finansiālajiem iemesliem, proti streika laikā algu viņi nesaņems, gan uz atbildību pret savu darbu un nevēlēšanos, lai konfliktu dēļ ciestu bērni. Bet cik pagaidām no visiem darbiniekiem ir pieteikušies streikot? Uz kopējā fona šis skaitlis izskatās nu, pagaidām mazāk par trešdaļu, jo kopējais darbinieku skaits ir aptuveni 70 tūkstoši. Bet visticamāk pieteikumu skaits līdz pirmdienai vēl pieaugs. Kā rīkoties bērnu dārznieku un sākumskolēnu vecākiem? Ja skola būs slēgta, tad vecākiem pašiem būs droši vien jādomā, kā bērnu nodarbināt šī laikā. Nu, tā streika būtība ir, ja pedagogi streiko, nu, tad vecākiem būs droši vien kādas neērtības jāpacieš. Ja? Jau vēstīts, ka pedagogi pieteikuši beztermiņu streiku līdz brīdim, kad tiks apmierinātas viņu izvirzītās prasības, sabalansēt darbaslodzi un celt algas. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.